Kur esi, dēls? Jau viesnīcā vai teltī? Vai arābus lūgt, lai man druvas zeltī? Te nu tik vientuļi, mirst ūdens, akai vinda, neviena kaimiņa, vien baļķvedēju rinda. Aug klajums bezgalīgs, zūd pagalmi un sētas, trauc milzu traktori, līdz apvārsnim vēl krētas. Reiz ducim saimnieku te bija ko čakli ecēt, nu vairs ne kumeļu, ne zelteņu kam tecēt. Lūst klusi mugurkaulsi klētiņai ir ijai, nav bēdi jālūko līdz tālai Sibīrijai. Tā jau tepat, pat aciņām, kas bija. Drīz prom būs Latvija un klāt būs Sibīrija. Kur esi, meitēn mans? Nē, nu jau tu par māti. Kas jūs tā dīdīja, ka jūs tā izvazāti? Vai man bija zelta maz, kas dalīts audžu audzēs? Kā es jūs saudzēju? Vai svešums jūs tā saudzēs? Jau jūtu akcentu, kad vēl paretam zvani, un bērni nerunā vairs latviski ar mani. Pat tie, kas šeit vēl nebēgušo pulki, lai viņus saprastu, jau vajadzīgi tulki. Līdz asinīm man klusējot kost mēlē. Vien pāris dekādes un zaudēts viss šai spēlē. Gan skolas piebeigtas, gan viensētas, gan miesti. Stāv senču guļbūvis, kam debesis sen griesti. Es jau vēl paciešos, vēl mazliet ceru, gaidu. Vēl svētkos padziedu, vēl ziemas svētkos smaidu. Šai tūkstošgadē man ir pirmo reizi jausmas, vairs mīla nevieno. Varbūt vairs tikai šausmas. Nē, es jūs nebaidu, mans dēliņ, meitiņ manu. Es labāk uzrakstu, kā sanāk, nevis zvanu. Jau vārdu nebija, kad lidmašīnās kāpāt. Nu tikai mūžīgie. Ko dievu lūgt nepļāpāt? Uz ceļiem pamastiem, līdz asinīm uz ceļiem, aizvien te vientuļāk ar senčiem vien un veļiem, ar baltu grāmatu un pļavu madarainu, nemēmi vainojot, bet pavadot ar dainu. Lai kā aug pilsētas, kaut miljons stāvos krautas, bez dzīvām viensētām un laukiem nebūs tautas. Jau zemi tricina, dzen katastrofas krīzē, bet man ir vienmēr te zaļš miers, kā paradīzē. Bet tukšas nepaliks ap mani tukšās āres, bēgs citas tautas šurp, kā siseņa nespāris. Tām plūdi pavēstīs un lava atklās tieši, ka man vairs tautas nav, un šurp trauks citautieši. Sirds pilna, ai, drīz punkts un rakstīt beigšu, vēl tikai pēdējais, ko novēlot jums teikšu, par māti Latviju tik tie jūs mani sauksiet, kas laukos atgriezties uz tēvu zemi brauksiet. Nav spēka liekuļot līdz asinīm uz ceļiem, es sen jau zemnīcā uz plikiem kartupeļiem. Vai māte tik uz svētkiem bērni rotā glīti, tad baro nabagus un cienā bārenīti? Jūs mani pametāt, jo nepēc manis alkāt, es bārene, jums nebūs mani valkāt. Gan tuvos mīlu es, gan tālu tālēs rautos, ja mani mīlētu, pie manis vieni jūs kļautos. Šo rakstu ziedonī ir nakts un zvaigznes zalgā. Man palīdz Indriķis, kas dzīvo Vecpiebalgā. Vēl ceru, dzīves vēl te pulsē tautas vielas, bet asins vadi man ir taciņas, ne ielas.